Sveiki! Šodien mēs parunāsim par molekulām un atomiem. Vispār šī ir tāda tēma, kuras tev starp fiziku un ķīmiju. Bet man liekas, tu ir jāsaprot ļoti labi, lai saprastu visu, kas būs tālāk. Šīs apmēram ir viss tas, par ko mēs šodien runāsim. Bet sāksim mēs no mazliet lielākā attaluma. Sāksim ar to, no kā sastāv, kas ir atoms un molekulas, vispār kāda ir starpība. Atoms, no atoma, atoms ir bazes building block materija, ja? Atoms, un no atomiem sastāv molekulas, tātad atoms, atoms. Ja savienot daudzus atomus kaut kāda veida, sanāk molekula. Tāpēc vispirms padomāsim par to. Kaut gan es pateicu, ka no atoms ir visbazes lieta, tomēr atoms no kaut kā sastāv. Un mēs paskatīsimies, no kā sastāv atoms. Tātad atoms sastāv no kodola un elektronu mākoņa. Nu, visādi elektroni. Galvenais, kas mums ir jāzina, ir tas, ka elektroni gandrīz neko nesver. Un atoma masai, masu atomam gandrīz visu piedod kodols. Tad no kā sastāv atoma kodols? Atoma kodols sastāv no protoniem un neitroniem. Atkal, mēs neiedziļināsimies ļoti lielas detaļas, bet galvenā ideja, kas jums ir jāsaprot, ir tas, ka gan protoniem, gan neitroniem ir masa, ja? Apmēram vienāda. Sauksim to par viennieku. Bet tikai protoniem ir lādiņš. Ja? Protoniem ir lādiņš, un viņi ir pozitīvi lādēti. Neitroniem nav lādiņa, viņi ir neitrāli lādēti, tāpēc viņi arī saucas neitroni. Un elektroniem ir negatīvs lādiņš, tāpēc kopumā atoms pats pa sevi ir neitrāls. Ja? Bet tur iekšē ir gan pozitīvas daļiņas, protoni, gan negatīvas daļiņas, elektroni, gan neitrālas daļiņas. Neitroni. Ja? Un atceramies, protoniem un neitroniem ir masa, elektroniem masas nav. Nākamais mēs runāsim par to, kāpēc vispār, nu, kas piedu, nu, kā apreķinās atomara masa un kā sastādīt molekulu no atomiem, bet tas nākamajā video.